Mans stāsts ir stāsts par kādu drūmu, lietainu rudens dienu, ļoti atšķirīgu no šodienas svelmes, kad mēs otrā kursa studenti filoloģijas fakultātē 60. Gadu vidū tikām aizsūtīti uz kolhozu. Tas bija Talsu rajonā Tiņģerē. Arī domājot pat no tā laika skatu punkta, tie apstākļi bija visai dramatiski. Tur bija, mēs salmos dzīvojām un viss tie sadzīve bija baigi. Mēs faktiski arī no tā kolhoza beigās aizmukām, bet mūs, protams, aizsūtīja atpakaļ. Un braucot uz darbu, mūs veda smagās kravas mašīnās. Un mašīnā faktiski, un tas notika katru dienu, tas lauks, kur mēs lasījām kartupeļus, bija tālu, un vienā tādā reizē, kad atkal līņāja, jo rudens bija ļoti slikts, bija pat tur kaut kādas labdraņas dažkārt, bet tajā bija tāds sīks rudens lietus, un šajā te lietainajās labdraņas dienā, mūs nestoties uz visu veda lasīt kartupeļus. Un tā mēs tur stāvējām, un pēkšņi, ne no šā, ne no tā, viena mana kursa biedrene sāka dziedāt dziesmu, miglās ar olokas, ko tur liekties nav vērts. Mēs pārējie visi klusējām, liela daļa no mums, tā skaitā, es to dziesmu dzirdēju pirmo reizi. Nu, bija rīdznieki un bija cilvēki, kas to bija dzirdējuši kopš bērnības, bet arī tie klusēja un faktiski visi kaut kā fascinēti skatījās uz šo manu grupas biedreni, kuru vēlāk no viņa faktiski reizē mums nebeidz, bet viņa bija tāds skaisti, gari, lokaina, mati līdz vidū dabīgi. Un viņa smatos kritās rudens lietuslāses, un tā, tas savalsojās ar to tekstu, ar tādu nostaļģisku, smeldzīgu sajūtu, kas savukārt, lai arī tā ir mīlestības dziesma, vēl savalsojās arī ar to noskaņu, kāda mums bija vispār tajā kolhoza laikā, un tā mēs tādi pārņemti no tās viņas dziedājuma klausījāmies to dziesmu. Un pēc tam es esmu ļoti daudz, protams, dzirdējusi tā dziesma kļuva gandrīz tā kā vai par mūsu kursa himnu. Un vienalga, jebkurā brīdī, vai es to dzirdu no teātra skatuves, vai es to dzirdu no dziesmu svētku lielās estrādes, vai es to dzirdu dažādos piemiņas pasākumos, vai es to dzirdu dažādos viesībās pie viesību galdiem, vai vienkārši braucot turistu autobusā, pilnīgi vienalga, kur tas arī nebūtu, es vienmēr atceros to reizi, to tādu suģestējušu, un tīpaši es atceros to, ka man kaut kā izgāja tā caur kauliem, tā rinda, mani samīs reizi ilgas kā zirgi. Vai arī, lai arī kāds nebūtu, tā diena ir palikusi atmiņā, un šī dziesma man nesaraujam saistās ar rudeni 60. Gadu vidū.